Aizvadītajā pasaules čempionātā hokejā U20 vecuma grupā Latvijas izlase ierindojās labāko astoņu komandu vidū. Taču graujošie zaudējumi pret vairākām favorītēm lieku reizi izcēla lielo plaisu, kas šķir Latviju no hokeja lielvalstīm. Neskatoties uz izcīnītajām bronzas medaļām pieaugušo līmenī, sistemātiskā atpalicība jauno spēlētāju sagatavošanā nekur nav pagaisusi un bez speciāliem atbalsta mehānismiem arī nepazudīs. Latvijas hokeja federācija atzīst, ka lielākais klupšanas akmens ir lielā dārdzība. Piemēram, Rīgā vecāki izdevumi esot nemazāki par 300 eiro mēnesī. Turklāt summā nav ietvērta inventāra iegāde, kā arī maksājumi par nometnēm un dalību sacensībās. Kā rezultātā, daudzām latviešu ģimenēm hokejs ir krietni par dārgu. Šī te maksa, mēneša maksa par bērnu nodarbošanos hokejā ir astronomiski liela. Viņa ir izmērāma, bet viņa ir grūti aptverama, kā mūsdienās cilvēki to spēja tādā masveidībā atļauties. Un tas ir tas, ko es iepriekš minēju, tas ir savu veidu fenomens, kur ir grūti izskaidrot, kā pie visiem šiem apstākļiem mēs esam tur, kur mēs esam, bet nu, laikam tas ir mūsu atsnējis. Latvijas televīzija iepriekš ir pētījusi bērnu hokeja izmaksas citās Eiropas valstīs, secinot, ka caurmērā tās nekur citur nav tik augstas kā Latvijā. Tam piekrīt arī pļāvējs, taču norāda, ka Rīgā situācija drīzumā varētu uzlaboties, jo galvaspilsēta solot sākt atbalstīt arī privātos hokeja klubus. Savukārt ārpus Rīgas un pie Rīgas izmaksas jau tagad ir piezemētākas. Citā dārgā sporta veidā tenisā Latvijas Tenisa Savienība iedibinājusi stipendiju programmu, nodrošinot bezmaksas tenisa apgūvi vairāk nekā 50 bērniem visā Latvijā. Hokeja federācija šādu soli spērt neplāno. Ja mēs runājam tīri par šādu atbalstu, nu šobrīd pie šīs finanšu situācijas, kura ir, es teiktu, ka tas ir neiespējami. Mums ir jādara viss iespējamais, lai nākotnē, tādā paskatāmā tuvākajā nākotnē, sporta budžets tiktu palielināts. Latvijas hokeja federācijas budžets caurmērā ir nepilni 3 miljoni eiro gadā. Federācija lēš, ka valsts finansējums pastāvīgo programmu realizēšanai sastāda vidēji 15%. Līdzīgas izmaksas bērnu hokeja apguvē ir arī Somijā. Uzrunāties Somijas hokeja eksperti norāda, ka līdz 10 gadu vecumam hokejs izmaksā aptuveni 100 eiro mēnesī. Agrīnajos pusauģgados tie esot vidēji 200 līdz 250 eiro mēnesī, bet sākot no 15 gadu vecuma, vecākiem jābūt gataviem tērēt 400 eiro mēnesī. Turklāt inventāra iegāde ir katra paša ziņā. Pretēji Latvijai, Somijas jaunatnes hokejā neesot sastopami dažādākus kārtas skaidrs naudas maksājums, tāpēc izmaksas ir viegli paredzamas un caurspīdīgas. Vidēja alga Somijā pēc nodokļu nomaksas ir 2600 eiro, bet arī daudzām somu ģimenēm hokejs ir par dārgu. Somijā par hokeju maksā vecāki. Valsts nekādā veidā nav par to atbildīga. Mūsu lielākā problēma ir tā, ka hokejs ir ļoti dārgs un vecākiem ir jāmaksā par bērnu hokeju. Tādējādi lielās dārdzības dēļ mēs pazaudējam ļoti daudz potenciālo hokejistu. Somijas hokeja asociācijas budžets ir aptuveni 20 miljoni eiro gadā. Valsts finansējums sastāv 1,8%. Pašvaldību loma hokeja sistēmā ir būvēt un apsaimniekot infrastruktūru, taču klubu uzturēšana ir atstāta uzņēmēju un vecāku ziņā. Mustonens skaidro, ka Somijas hokeja sistēma balstās uz uzņēmēju ziedojumiem un ļoti masveidīgu brīvprātīgo darbu. Tam piekrīt arī Jīveskilas universitātes profesors Samī Koko. Brīvprātīgo loma ir fundamentāla, jo bez brīvprātīgiem treneriem mums nebūtu pašreizējās sistēmas. Arī citi brīvprātīgie, piemēram, vecāki iesaistās pasākumu un sacensību organizēšanā. Līdz 14 gadu vecumam hokeja apgūst Somijā lielā mērā balstās uz brīvprātīgajiem treneriem. Visbiežāk tie ir bērnu vecāki, kā arī bijušie spēlētāji. Profesionāli treneri virsvadībā nopietnāks darbs sāks vien 15 gadu vecumā. Kā rezultātā ievērojam aug arī vecāku izmaksas. Lai hokeju padarītu pieejamāk, kopš 2011. gada Somijā tiek īstenot speciāla programma.
kuras ietvaros atbalstu maksājumus saņem tās ģimenes, kam hokejs ir par dārgu. 12 gadu laikā šādus atbalstu maksājumus saņēmuši nepilni 12 tūkstoši jauno spēlētāju. Programma tiek īstenot bez valsts finansējumu. Budžetu veido uzņēmēju un privātpersonu ziedojumu, ko vākšanai tiek organizētas speciālas kampaņas. Tāpat programmai tiek novirzīta arī gūtā peļņa no pasaules čempionāta rīkošanas. Lai arī tiešā veidā Somijas valdība nav dāsna hokeja finansētāji, tās lēmumi devuši iespēju federācijai naudu nopelnīt pašai. Piemēram, pasaules čempionātā hokejā biļešu tirdzniecībai netika piemērots pievienotās vērtības nodoklis. Tādējādi divus gadus pēc kārtas rīkojot pasaules čempionāts, federācija nopelnījusi 23 miljonus eiro. Pēc līdzīgiem principiem hokejs attīstās arī Zviedrijā. Malmo universitātes profesors Juhans Nurbergs, kā galveno stūrakmeni, akcentē dotācijas jaunatnes sportā. We have a huge public support to sports in Sweden. Mums Zviedrijā sports tiek ļoti dāsni dotēts ar nodokļu maksātāju naudas starpniecību. Pašvaldības ļoti dāsni dotē jauniešu sportu, piemēram, hokeja klubu ne tikai saņem lielu pašvaldības finansējumu, bet izmanto arī tās uzturēto infrastruktūru. Zviedri aprēķinājuši, ka tikai nepilns 1% jauno hokejistu vēlāk izveido profesionālas karjeras. Tādēļ lielākais uzsvars ir uz aktīvu dzīvesveidu un vispusīgu bērnu attīstību, kurā hokejs ir kā instruments, nevis pašmērķis. Mums ir statistika, kas parāda, ka vairāk nekā 90% jauniešu vecumā līdz 20 gadiem ir bijuši kādi sporta klubu biedri. Vairāk nekā puse visu Zviedrijas jauniešu līdz 20 gadu vecumu sasniegšanai ir bijuši vismaz 4-5 dažādi sporta klubu biedri. Zviedrijā tā ir ļoti populāra tradīcija izmēģināt vairākas sporta veidus, un hokejs Zviedrijā ir viens no svarīgākajiem sporta veidiem. Lielas reformas Zviedrijas hokejā tika veikts pēc 2003. Gada pasaules junioru čempionāta. Toreiz Zviedrija kapitulēja Kanādai, piekāpās arī Čehijai un Šveicai un knapi saglabāja vietu līdz divīzijā. Zviedri secināja, ka viņiem nemaz nav taustāmas hokeja attīstības programmas, tāpēc ķērušies pie darba jaunas rakstīšanā, treneru izglītošanā un mērķu pārdefinēšanā. Par vadmotīvu kalpoja devīzi – bērniem ir jābūt bērniem, nevis jauniem pieaugušajiem. Tādējādi tika mazināts spiediens uz rezultātu sasniegšanu agrīnā vecumā un veicināt personību daudzpusīgāku attīstību. Par godu bronzas medaļu izcīnīšanai pasaules čempionātā Latvijas valdība jaunatnes hokeja attīstībai piešķīra 376 tūkstoši eiro. Tā bija vienreizēja dotācija. Nodokļu eksperti jau gadiem aicinājuši politiķus jaunatnes sporta veicināšanai ieviest speciālus nodokļu mehānismus, kas mazinātu atkarību no valsts budžeta dotācijām jeb politiskiem lēmumiem. Līdz šim priekšlikumu tā arī nav atraduši ceļu līdz politiķu dienas kārtībai un valdības līmenī nav skatīti.